Čau visiem, nu ko, tā diena beigās ir pienākusi, kad mēs brauksim uz Poliju. Viss ir sagatavots, šeit ir mantas visas, pēc kad mašīna šobrīd mazgā, parādīšu. Jā, principā nomazgās mašīnu, lai var baukt tīru mašīnu uz turienu uz Poliju. Tā kā jā, šīs dienas mērķis ir vakarā sākt braukt. Ceļā ir 13 stundas. Jā, brauksim cauri Lietuvai, iebrauksim Polijā un tur būs kalni, pa kuriem mēs domājam pastaigāties. Tā kā, jā, principā drons ir beidzot arī man gatavs. Es šodien nočekarījos baigi ilgi, es meklēju spārniņus, es baigi, nu kaut kā nelaicīgi pasūtīju spārniņus. Un jā, tā kā šodien es viņus beidzot mēs dabūju, drons ir sataisīts. Pilnībā viss plāns ir tāds, aizbraukt līdz Polijai, pastaigāt pa kalniem. Iebraukt Slovākijā nedaudz un Čehijā, un tad jau braukt atpakaļ. Plāns ir aptuveni kaut kādas 5 dienas tur būt, 5-6 dienas. Es īsti nezinu, cik precīzi, bet nu, jā, to mēs visi noskaidrosim. Tiekamies! Paliksim šeit pa nakti. Es tiek pagulēšu bišķīt, tāpēc, ka ir 12 pa dienu. Un jā, pagulēšu tagad bišķīt dažas stundas, jo es visu nakti biju braucis uz šeien un esmu ļoti noguris. Vispār tiks labs skats ir. Uz trim cilvēkiem 40 eiro pa nakti palikt. Tas ir minimāli lēt, es tagad parādīšu vēl skatu. Tikko bišķi pagulēju, pulkstenis ir jau 8 gandrīz. Ies tagad nedaudz pastaigāties, tā diezgan pavēsa diena ir. Bet forstāts ciemtiņš. Es esmu tagad nedaudz pastaigāties, viņi jau bija pastaigājušies, es bišķi pagulēju. Sākumā tāpēc, ka es nebija vispār pa nakti gulējies, braucu. Un tagad es mēs kaut cik labāk jūtos. Tālāk kalna aizvils tur pastīties, es tieši dronu paņēmu. Ja būs iespējas, noteikti pacelšu viņu, bet tad miglēna diena. Un kā vienmēr nepaveicās, ka es kaut kur ceļoju, atkal vienmēr kaut kāda slikta diena ir. Un rīt arī kā visu dienu lietsola, bet no, te jau redzēt, kas vienāks uzmanēt. Tagad braucam samainīt naudu. Aizbraukšu samainīt naudu pret zlotiem, tāpēc, ka manas kartes nav tik daudz un vairāk skaidrā naudā. Un te ļoti reti, kur var norēķināties par skaidru naudu, ar eiro. Tāpēc
pēc aizbraukšu samai, un pēc tam aizbraukšu bija viņiem tāds čipa līdzīgs kākuma parks. Tikai viņiem tur tas ūdens, tā kā esot tas dabīgais, kas nāk, un tur viņš ir nenormāls silts, un tāpēc brauks skatīties, kā tur būs. Tā, kur atbraucām nopeldēties, tā silts ūdens kaut kādi 30 grādi, laikam bija ūdens šeit. Vienkārši viss kuļ pilnībā. Nopeldējāmies, bijām tur ļoti forši bija īstenībā silts ūdens ļoti un pirti arī iegājām, tā kā tagad aizbrauks kaut kur paēst vai ko un jā, baigi stulka, ka nepaveicās laiku, tāpēc, kad šodien lietaņas laiks ir Eku tikko aizgāja tev stolts, viņi tur eku uztaisījuši veseli, tieši ten tādu būdiņu tur zem zemes, vienkārši stolti milzīgi pitīgi stilīgi Bet jā, arī kur ar laiku nav paveicies, arī kur tas kalns vispār augšu redzēt nevar. Nu, viss smiglainis ir. Iesam kaut kur paēs un tad jau skatīsies, ko tālāk darīs. Tikko braucām garām, redzējām vagoniņi, brauc uz augšu, domājām apstīties, vai var ar viņiem uzbraukt augšā un lejā vai kā. Un jā, tikko samaksājām pa biļetēm, brauksim augšā, es paņēmu vēl man somā stāv dronas, ja nu gadījumā varēs viņu pacelt. Un tur patpakaļ sanāca 20 eiro. Un pats smiklīgākais ir tas, ka prasīja, nu, ķipa, vai var, nu, var aiziet uz tualeti, viņi prasīja, nu, prasīja, kur ir tualeti. A mēs šitai te lejā bijām, a viņi pasaka, ka tur pašā kalna galā tualeti. Es tā, nu, labi, laikam jāpaciešās būs. Tā, brauks smokšā, cerams, ka nebūs, tad varēs kaut ko normāli arī redzēt braukšā, bet, nu, te redzēs. Šodien ir pirmspēdējā diena Polijā. Mēs arī kur kārtojam mašīnu, bija šīt iztiena, tāpēc bija šīt bārdeks tur. Un diena ir šodien vienkārši fantastiska. Brauksim tur tālāk, kur var redzēt, varbūt kamerā. Tur tālumā kalns paša galotni var knap var redzēt, bet jā, mēs brauksim uz turienu. Skatīties, tur ir ezers liels un arī alas tur ir. Rekur, 3 stundas jāiet uz kalnu. Iesim augšā, noparkojam mašīnu. Un jā, 3 stundas ir jāiet uz kalnu augšu, tā kā tad jau iesim skatīsimies, kāda skata tur būs. One too many times, had to learn from my mistakes. Yeah, took more, now look at what remains. One too many times, had to learn from my mistakes, yeah. You just want somebody who can blame. One too many times, had to learn from my mistakes, yeah. Tomorrow, now look at what remains. One too many times, had to learn from my mistakes, yeah. Oh baby, you're driving me crazy. Don't know who can save me, but just know I'm not the same me, yeah. Let you go for the both of us. Got a feeling that I'm growing up. Phone glowing up. Late night, you stayed blowing up. But your friend, that ain't old enough. Goddamn. Yeah. Gonna hit me once, gonna hit me.
hear me when you're gonna hear me when I win a Grammy. Too bad you can never understand me. So cold, but I kick it with the family. And you know I'ma never let them name me. You lose and you win, I'll be learning. Brought out the flame and it's burning. Why did you do me so dirty? Damn, you just want somebody. Reku, ejam pa šitādiem maziņiem te. Šitādi taciņi mazu. Un tas skats vienkārši iespaidīgs. Par nevaru paiet, slīd visu te dubļu, bet vēl 2 km jāpaiet. Nu, man liekas, ka šito skatu vienkārši tik fantastisks skats. Nekad nebūtu iedomājis, ka šitādu skatu dzīvē redzēšu. Mēs tikko atnācām un sapratāmies, ka bišķīt esam iegrābušies ar to staigāšanu. Re, kur tur aiziet taciņi tur un viņi vienkārši nevarmāli stāv aiziet raukšos uz tā kalna. Ej, tu nost. Mēģināsim. Tas būs grūti. Re, kur tur mēs iesim. Tur un tur vēl stāvāks. Ej, tu nost. Te ļoti grūti staigāt. Back where we all started. Should've known you were a con artist. Stop calling my phone, darling. No blame, put it all on me. Stop playing these damn games, though. Got to spend some champagne, no. Love lost, if I dare say so. That's why I'm laying, laying low. Always stand now, never blending. No water, I've been feeling like a dead man. And I split like Jean-Claude Van Damme. Running free in the wild for the splendid. Oh, how I thought this was destined. Tired of pretending. I learned my lesson. I learned my lesson. Damn. You just want somebody who can blame. One too many times, had to learn from my mistakes. Yeah, took my heart, now look at what remains. One too many times, had to learn from my mistakes. Yeah, you just want somebody who can blame. One too many times, had to learn from my mistakes. Yeah, took my heart, now look at what remains. Piestājām bišķi apsēsties, tāpēc, kad tur tik stāvs uz augšu un vēl jāiet garām gājām tur vienam cilvēkiem, prasījām cik ilgi, tāpēc vēl kāds 2 stundas jāiet pusotru. Tā kā jā, tāpat no šiem citās tik smuki. Tas vienkārši čilo te kalnā. We say we're trying, but we just stay the same. And the truth is, I think we're better off. Me, myself, and I, at least give it a try. Sometimes we're just ourselves and not with someone else. Me, myself, and I, at least.
augurāji tādi, tādas vietiņas, liekas, atlīti augšā būsim. Mēs ejam, skatāmies, tur vēl augstāk jāiet. Es tur no vispār spēka nav. Esam beidzot paši augšā uzkāp. Mēs tagad visu, esam visu safilmējuši, cik gribēju. Tagad mēs ejam lejā, tos gan vairāk nefilmējuši, bet tā, nu, ja es lejā, es aizņem savu gan jau kaut 3-4 stundas, bet to lejā vieglāk esmu ziet. Just want somebody you can blame. One too many times had to learn from my mistakes. Yeah, it took more, now look at what remains. One too many times had to learn from my mistakes. Yeah, you just want somebody you can blame. One too many times had to learn from my mistakes. Yeah, it took more, now look at what remains. One too many times had to learn from my mistakes. Yeah. Oh baby, driving me crazy. Don't know who can save me, but just know I'm not the same me. Let you go for the both of us. Got a feeling that I'm growing up, phone glowing up. Late night, you stay blowing up, but your friend that ain't old enough. Goddamn. Yeah. You're gonna hit me when I win a Grammy. Too bad you could never understand me. So cold, but I kick it with the family. And you know I'ma never let them name me. You lose and you win, I'll be learning. Brought out the flame and it's burning. Why did you do me so dirty? Damn. You just want somebody who can blame. One too many times had to learn from my mistakes. Yeah, took my heart, now look at what remains. One too many times had to learn from my mistakes. Yeah, you just want somebody who can blame. One too many times had to learn. Beidzot esam nonākuši lejā. Tā kā jā. Tā es vienkārši neklausu. Neklājiet. Tad jau būsim prom no šeienas. Tad brauksim telt kaut kur celt. Turn it on.
turn it up. Vakarā atbraucu, labi, tas jau bija vienos naktī, atbraucu, vairs negribēju neko filmēt, vienkārši viss pieriebās, izgulējos, bet nu kā es tāpatās pēc kalna kāpšanas, un jā, mašīna vienkārši netīra, viss ar odien, pilnībā viss, miljonas odi te vienkārši, mušiņas un viss kaut kas cits. Un es vēl dabūju šodien savai mašīnai numurzīmē šādu te. Likšu klāt un būs ideāli. Tā kā mani varēs vieglāk atpazīt uz ielas, ja kāds pamanīs šo te parodī hausu. Jāsāk būs montēt vidiks, tas gan jau aizņems man ļoti lielu laiku, tāpēc, kad man gan izatmiņas kārta ir pilnībā pilna no filmēšanas 128 GB, un jā, tā kā būs jāsaņemās un jāsamontē, tā kā labi. Paldies, skatieties šo video, spiežam laiku, un cerams, ka jums patika šis video. Tiekās!